Raivi, apskaties, puika te bildē, viņš te pa vidu, uzvarētājs judo, viņš varēja būt labs džudists, ja? Viņš varēja, Valdi, tavu specifikā, labi, liekam nos Varbūt džudis. Viņš arī ir labs džudists. Viņš varēja būt labs basketbolists, tā, kur viņš mums te ir, arī sēž, jā, kaut kur, nu, skarbi, jā, tā ir viņa komanda, ķezermēš, viņš varēja būt labs basketbolists, šitas te, es, nē, vienkārši tas puika, bet, Valdi, No. Viņš ir kļūst par amerikāņu futbolistu. Normāli. Ralfs Rūsiņš, 22 gadu vecs jaunietis. Es atvainojos trīsdurs skapis, Ralf, piedod. Tādu skapi es neesmu sen redzējis. Vesels sen. Uz to kā nopirkt arī? Skārbis. Var. Nu, tu taču neapvainojies, ka es saku trīsdurs skapis. Nē, protams. Protams, jā. Labi, tu nāc priekšā izvirzot Gredzenu, izklājot. Un es saprotu, ka Gredzens ir par nopelniem. Amerikāņu futbolā. Amerikāņu futbolā, jā. Izstāst, kas tu tagad esi amerikāņu futbolā? Nu, es esmu tas saucamais defensive lineman, precizēk nose guards, kā amerikāņu. Saki latviešiem. Latvieši neko nesaprot no... Nē, ir daudz, kas skatās. Labi, Valdi, bet, nu, daudz skatās, bet daudz nesaprot. Es varu ātri to tur kā aizsardzības līniju izstāstīt. Tā, tad es rādu... Tu esi šeit, ja? Jā. Tu esi šeit. Nāc man blakus. Jā. Stāst, Valdi, uzmanīgi. Ja tu tik daudz interesējies, to jau kļūdes jāmeklē. Tālāk? Jā, ko tu dari? Es esmu šeit. Jā. Jāstāst pēc izspēles. Es nācu, šitā bija izspēle no šīs sezonas, bet es personīgi neatceros tik labi. Jāstāst vai nu, visticamāk, šitais ir centrs, kas ir uzbrukuma līnijā. Jā. Viņš dos piespēli šim jaunieklim, kas ir quarterbacks. Quarterbacks, skaidrs. Un vai nu būs tā, vai nu būs piespēle. Jā. Un līdz ar to, ja ir piespēle, manī uzdevums noteklot ir quarterbacku. Pagāj, tu skrien tad uz quarterbacku? Jā, es, bet viņi jau bloķē arī. Vai, nu, tas ir ļoti tehniski, piemēram. Tas šitais te ir mans gaps saucamais, tas ir A-gaps. Jā, tā, tas ir, šitais, tas ir B-gaps, tas ir A-gaps. Tā ir tavs šķirbīgs. Tas ir mans gaps. Jā. Šim cilvēkam šitais ir C-gaps, ārējais gaps. Jā. Viņam ir B-gaps, ja? Tas pēc izspēlēm. Jā. Un atkarībā jāskatās, kas tā varēja būt. Un tev visticamāk varēja būt piespēle, jā, vai nu viņš ir to bumbu viņam, un viņš skrien iekšā. Un, piemēram, šitais ir mans gaps, ja viņš skrien manā gapā, tad man šī jānotakla. Nekāda varianta, ja? Jā. Tu garām nelaidi? Nu, es, protams, ka garām nelaidušu. Labi, atgriezies. Pagad tev atbildību par vienu šķirbu, kā saka latvieši. Jā. Futbols ir tik tehnisks, ka aizsardzības līnijā, kad pēc būtības tur ir 7 cilvēki, jā. Jā, un katram savs gaps. Mm-hmm. Un ja viņš savu gapu izlaiž, tad līdz ar to running backs uzreiz ieskrien tajā brīvajā gapā un atklāt saku. Rau, nu, tu esi pirmais latvietis, kas spēlē pirmajā divīzijā amerikāņu futbolu. Latvieši tur nav bijuši. NCAA. Tas ir studentu futbols. Skatītāji, tur ir šausmas. Amerikāņu futbols kopumā ir, Valdi, kā tu raksturot? Nu, tā ir pirmais sportveids. Pirmais sportveids. Tā ir, jā. Tagad tā izstāst. Ir, jā. Mēs rādījām džudo, ķezermešu, basketbols. Kā tu nonāci Amerikā, Latvijā, līdz amerikāņu futbolam? Tas viss ļoti vienkārši sākās. Tā kā, nu, es visu dzīvi, jo džudo nodarbojos. Jā. 4 gadu vecumu tur aizgājis basketbolu 5. Klasē. Jā. Un spēlēties uzmēr jaunatas līgā. Labi. Un tas viss bija ļoti labi, ļoti forši. Un līdz 12. Klasē. 12. Klasē jaunatas līga beidzās un izdomāju, nu, ka vajag džudo patīk, džudo vēl trenējos, sanāca pabraukā par kādām izlasēm. Jā. Un izdomāju, ka vajag kaut kādu atrast kādu sporta veidu, nu, kaut kā skriet vienkārši, tā kā, nu, skriešanas pēc. Tev bija labs iemaņas? Nu, jā. Skriešanā? Nē, man patīk skriet, jā. Labi. Neskatoties uz svaru, vispār jums skriet man patīk, un tā kā, nu, komandas sporta veids man arī patīk. Un izdomāju, nu, ka kurā tas ir pamēģināt kādu vai nu regbiju, vai amerikāņu futbolu. Labi. Bet kāpēc Amerika tieši? Amerika, kāpēc vajag futbolu? Nē, kāpēc tieši uz Ameriku? Jā, tu jau biji Latvijā visu laiku. Es jau Latvijā pamēģināju sākumā. A, bet vai amerikāņu futbolu varēja Latvijā arī pamēģināt? Nu, bija tā, ka es aizgāju, ka bija man iespēja vien iespēlēt regbiju amerikāņu futbolu. Latvijā bija viena komanda, jā. Rīga Lions, uz kuru man tētis viņu atrada. Mēs redzam, jā, tagad šo. Liku šeit. Jā. A, ko tu tur smērē tā, zem acīm? Kas tas tāds ir? Tas ir, kā viņi sauc, vārpeins. Jā, tas, lai neatstarojās kaut kādas ēnas, kas... Nu, mēs tagad Amerikā mēs viņu smērējām, lai tiešām neatstarojās projektoru gaismu, jo kā, stadioni ir milzīgi. Lielākais, kas šogad bija, 80 000 stadionā cilvēku iekšā un projektori arī ir milzīgi, tā kā tiešām lai nespīd acīs. Un es sākumā arī spēlēju citā pozīcijā, un tur uzdevums bija noķert bumbu, un tagad, piemēram, tas klienta tāds milzīgs projektors spīd acīs, labāk to uzsmērēt. Jā, nu mākslīgā gaisma tur nu, jā, viss citādi. Protams. Labi, bet labi, nu tu amerikāņu futbols, ja tu pamēģini Riga Lions, slavenās Rīgas lauvs, ja, amerikāņu futbolā. Tas mums pārstāvs bija kaut kāds gads apakaļ. Bija, jā. Kā tad tu vari pēkšņi tās iemaņas iegūt un sajūt, ka vajadzētu studēt, jo tu esi sācis studijas Latvijā, juristos iestājies, jā, juristos, ja? Un tagad tu pēkšņi izdomā amerikāņu
amerikāņu futbols, ne, es studēšu tomēr tālāk un spēlēšu amerikāņu futbolu. Nu, viss bija ļoti, ļoti vienkārši. Tagad es uz Līgu Lēns, lai kur mēs pacēlušu tam treneri mūsējo. Tas ir tas vaininieks. Tas, jā, tas ir tas vaininieks, te, jā, saucamais. Tas taču nav latviets. Nu, viņš nav latviets, viņš amerikāns. Aha, nu jā, es domāju, kur tam latviets ir iemācīts kaut ko. Un, amerikāņu futbolā. Bez būtības, jā, tas vaininieks un nekur ar bārdu, kas cilvēks stāv blakus meitenei, tas arī varētu teikt būt, tā kā man arī tā kā iedvesmot. Kas tas ir bārdi? Tas ir Matīs Stabulnieks. Matīs Stabulnieks. Jā, jā. Skaidrs, viņš ir pie stāvējis pie jā. Taviem ratiem. Bez būtības, jā, arī viens no viens, kas teica, kas kā vajag braukt uz Ameriku, mm-hmm. bet nu tas kas īstais, tā kā cilvēks, kas man tiešām tā kā Tā, kur es aizbraucu, tā, kur es izdomāju, ka, nu, ka tā varētu būt tā kā realitāte, nevis tā kā joks, tā kā es to sāku iepriekš. Tas bija tas amerikāņu treneris, viņš bija no vēstniecības Latvijā un vienkārši tā kā hobija pēc, viņš bija armīnieks un hobija pēc viņš gribēja trenēt futbolu. Te viņš bija treneris bija iepriekš Amerikā. Nu, gribēja mazliet jā. Paķēpāties no darba brīvā laikā. No, mēs aizgājām uz Lions, es tur divus mēnesis paspēlēju, un? Trīs spēles, un viņš pastījās, kā es izskatos, un teica, nu, ka vecīt, nu, tev jāpamēģina uz aizbraukt uz Ameriku. Tagad reklāma, ja? Un pēc tam mēs atgriežamies pie vecīša, kurš, godīgi sakot, nu, ko, Renāra Kauper, cik uz taviem koncertiem nāk? Te puika 80 tūkstoši savāc, ja? Tā tu esi spēlējis? Azvēni šogad bija Alburnā. Alburnā spēle 80 tūkstoši cilvēku. Ārprat! Man būs daži profesionāli jautājumi. Reklāma. Pie mums unikāls kadrs. Ralfs Rūsiņš no Carnikavas spēlē amerikāņu futbolu, studē Amerikā. Bet ja latviešiem saka amerikāņu futbols, izņemot Valdu Valteru, vispār iebrīnās. Jā. Es uzdošu, tev divi profesionāli jautājumi? Nē, man ir vairāk. Viens jautājums, vai tavā karjeras laikā ir iespējas bijis pārķert bumbu un ienest touchdown kā aizsardzības spēlētājiem? Touchdown ienest nav sanācis. Bija divi gadījumi man, kad viens bija Riga Lions, kad bija saucamais, kā viņi sauc, fumble recovery saucās. Jā. Kad quarterbacks pazaudē bumu, es viņu paceļu un gandrīz ienes, man notekoja. Un otrs, kas bija, man bija pirmā aizsardzības spēle, pirmajā gadā, kas man bija Amerikā, un tur arī sanāca fumble returns, tur dažas jārdas, es paskatīju, bet arī man notekoja. Saprotu, ka aizsardzībā nevar iemest, tur tikai var pārķerot. Valdi, un otrs profesionālais jautājums? Nē, nu, principā es savā laikā biju arī Amerikā, mēs skatījāmies, kā trenējās Tieši amerikāņu futbolisti arī, man liekas, ka Miami universitāte arī ļoti liela universitāte. Nu, es apbrīnoju, tie treniņi metodiki bija nu, vienkārši šausminoši. Tiešām tās slodzes, varbūt pastāst dažas vārdas, kā jūs trenējaties tur? Jā. Nu, sezona ir pats vieglākais laiks, tā varētu teikt. Nu, sezonā mums ir 5 treniņi nedēļā, tas ir futbola treniņi, tad mums ir 3 svaru treniņi. Pirmsons, tieši pirmssezonas. Pirmssezonas mums ir nometne tā saucamā. Tas ir ne tikai nometi, pēc būtības es aizbraucu tur vasarā, jūnijā, un mēs es laiku tādām kā dzīvējām svaru zālē un ejam skriet sprintus. Yeah. Jo no, īpaši manai pozīcijā defensive linemanam ir tā, ka viņš nevar būt vien tikai spēcīgs vai tikai ātrs. Jābūt gan ļoti spēcīgam, gan ļoti ātram. Pagāt, cik tu spied un cik tu skrien? Raivi ieklausies. Nē, jums ir tā, ka jābūt normatīvi kaut kādi. Normatīvi, ieklausies Raivi tajā. Nu, cik tu spied? Guļus. Man vienalga. 180 kilo guļus. Teiksim, piesēdiens. Piesēdiens, nu, mēs maksimālo svaru netaisam, mums viss ir uz ātrumu. Mums ir ļoti, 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 ļoti zinātnisks treneris svaros. Un pēc būtības mēs nekad nav tā, ka mēs taisam maksimālo svaru. Mums ir tāda maza iekārta, kas mēra mums ātrumu, cik mēs sēžamies. Un tur ir... Un tur ir, nu, tas ir atkarīgs no tā, kas man maksimālais to ātrumu ir, kas atļauties. Nu, to jādabū ar konkrēts cipars uz tā aparāta. Ralf, izstāstiet cilvēkiem, kas ir, nu, teiksim tā, kas zina Mihaila Tālu, ja? šahistu. Kāpēc amerikāņu futbolu arī sauc par šahu? Nu, tāpēc, ka tas ir ļoti, kā es jau stāstīju, kā es jāstīju, ka pēc būtības amerikāņu futbolas tikai šahs uz zāles, principā. Jā. Katra izspēle ir tikai šaha gājiens. Jo, ja, kā es jau teicu iepriekš, kas rādīja kā par tiem tur gapiem, kas stāstīja, kad pēc būtības uzdevums uzbrukumam ir atrast vai to brīvo ķērāju, kas var aizdas bumu ienest touchdownā, vai atrast brīvo gapu, ko runningups var arī izskriet un ienest touchdownu, vai dabūt konkrētas jārdas, lai būtu atkal pirmais downs. Pēc būtības katra komanda, Viņi jau, mums arī tā, ka mēs jau skautojam viens otru, mēs jau zinām, ko viņi grib darīt. Un līdz ar to viņiem ir jāizdomā kaut kāds veids,
kā pārspēt vai ne mums, vai mums jāpārspēj ir viņš. Jūs tur caurām dienām zālē, caurām dienām skrienat, bet tad jau principā jums jāņem pēc tam burtnīca un jāsēž pie televizora jāanalizē. Kombinas jātaisa. Klausies, kvaterbekam ir kas te? 500 kombinācijas. Vot viss šitās te ir izlikts. Esmu redzējis, viņi paņem un skatās. Jā, viņiem viņš šeit tāda grāmatiņa, šeit ir vaļā apstās kombinācija. Bet tu jau neesi quarterbacks, tātad tu jau visu kombiņas nezini. Quarterbacks. Nē, bet viņiem jāzina pret. Ka... Es zinu, piemēram, savam uzbrukumam zinu visu kombinācijas, ko viņi skrien. Un ko mēs darām, mēs arī īpaši, ka mums ir nometne. Mēs varam pastāstīt konkrētāk. Arī sezonas laikā mēs sezonas laikā to ir, darām kā skautiem pretinieku spēlētājs. Mēs aizējam uz savu treniņu, mums tas saucamies skautījums pretī ir, kas ir tikai pēc būtības tie freshmeni. Un mēs pret viņiem ejam, un viņi iet pret mums pretinieku kombinācijas. Jā. Tā kā, lai mēs uztrenētos jau. Bet nometnē atkal tā, ka mums ir no rīta piecījāmies, pulkstens sešos aizbraucam paēst, tad ir 4 stundu garš treniņš, ledus vanna, svaru zāle, un tad mēs sēžam sapulcē no 5:00 līdz kaut kādiem 10:00 vakarā. Sapulces sākumā ar komandu, tā kā tas 5 stundas pirms aizsardzības sapulces, tad mēs sēžam skatīties filmu 4 stundas. Tas nav grūti. Analizējam treniņu. Tas nav tā, ka liekas, ak, Dievs. Ne, paklausies, lai redz cilvēku. Jā, klausās. Bet tas es prasu, tas nav grūti. Tas ir, es neteikšu, ka tas ir viegli. Jā. Bet pie tā pierod. Pagad, tu esi trešā gada students, ja, teiksim tā, trešo gadu. Ko tu mācies? Rīgā tu sāki juristus? Es mācos juristus. Ja Rīgā mācies juristus, Amerikās mācos politiku un interesantās attiecības. Politika un starptautiskās attiecības. Starptautis. Labi. Nodoms kāds šajā sakarā? Jāskatās. Jāskatās, kā futbols izē, bet ja viss kā paveiksies ar futbolu, tad karjeru, tad protams, ka profesionāli grib uzspēlēš, ja būs iespēja, bet ja ar tām mācību ziņā, tad doma ir tāda, ka tagad es absolvēšu mājā, un tad es, protams, savu vienu sezonu tur nospēlēšu ar bakšu apakai, un cismāk, es iestāšos maģistros, LU, cismāk, es ar politiku, un noteikti turpināšu juristus un pēc tam apvienošu Ralf, to. Ralf, atgriežamies pie amerikāņu futbola. Izstāsti, kas ir komanda amerikāņu futbolā, jo bars tur ir liels, savainojumi daudz. Ļoti liels. Tātad, kas amerikāņu futbols ir vienā universitātē? Jums bija Liberty universitāte, jā? Jā, tātad, Liberty universitāte. Cik tur spēlētāji ir? Man komandā ir 105. Komandā 105. Cik aizsardzības un tik uzbrukumu? No aizsardzībā apmēram 50, uzbrukumā apmēram 60. Jā. Plus mīnus. 105 spēlētāji. 105 ir kopā. Un cik brauc uz sacensībām? Sacensībām brauc 65, kas ir tā kā visu laiku brauc. Divi autobusi vismaz. Pārs ar divi autobusi un pilna lidmašīna ar cilvēkiem. Principā tas, kurš izdzīvo, tas tiek uz laukumu, ja? Jā, tā kā sanāk, kas pirmā gadā citā pozīcijā spēlē, ka man sākumā paņēma kā taidendu. Un līdz to bija dēļ traumām defensive linemenā bija tā, ka uz pēdējo spēli palika kaut kādi 5 defensive linemeni. Sākumā bija 10, uz pēdējo spēli palika 5. Viņiem visgrūtāk, pēc principā. Viņš traumatisks. Tagad 11-12 spēles ir. Jā. Tur ir kā ir, ka var būt tā, ka tu var būt visu sezonu, tu būtu baigi labi, un tad pēdējās spēles tur satraumēt. Ralf, ko mēs neredzam kā skatītāji? Mēs redzam ķivers, bet ko mēs neredzam vēl? Kas jums ir aizsarga ziņā? Tā kā hokeja forma tur ir uz pleciem uzvilkt. Gandrīz. Mums ir, ko vēl neredzam? Shoulder pad ir, kājām pad ir. Jā. Izskatās reitūzenes, bet īstenībā tās ir nosakt aizsargi, tie? Jā, tās aizsargs un vēl ceļu sargi ir. Jā. Un kāda cimda ir, un tad vēl pats, ka tu gribi var uzlikt alkoņu sargu. Tur jau tikai basketbola aizē. Mm-hmm. Tikai, klausies, jā. Tā, ka tu nāc ārā uz laukumu, tu šrauj jumti no 80 000 eiro. Man liekas, ka tu esi gatavs vienkārši nomirt zālē. Tur adrenalīns ir milzīgs un... kad es pats spēlēju pagājušajā gadā, kad satraumējos arī, ka man bija, ka saplēstu ACL traumu. Adrenalīns bija tik ļoti liels, ka es varēju pēc tam aiziet vēl vienu nospēlēt šito ceturtdaļu ar saplēstu ACL. Jā. Un es mēs nejūtu, ka man ir saplēsts. Saitas pārod, bet tu vālē tik. Jā. Kāda ir tā nākotne attiecībā par amerikāņu profesionālo futbolu runājot? Kurā brīdī cilvēki, kas mācās skolā un šādi trenējās un spēlē, sāk domāt par profesionālu karjeru kā futbolisti? Profesionāla karjera jau tā apmēram, ka sapnis tas ir visiem, visai komandai, visiem. Tur visi sapņo. Visi sapņo, ka tā var. Bet tā reāli skatoties, viss atkarīgs no juniora un viss atkarīgs no seniora gada. Ļoti rēti, kad kāds aiziet ātrāk.
ātrāk. Kaut kādi quarterback ļoti talentīgi. Ļoti rādi. Tur jābūt milzīgam talentam. Tā, ka tiešām ļoti labai filmai, ja jāspēlē pašā augstākajā konferencē, kas ir. Tikai tad var būt, viņi var ātrāt. Bet tā pārsvarā 4 gadi vismaz jānospēlē, jāsakrē statistika, jābūt ļoti labai filmai. Filmai tas ir video? Tas ir video, jā. Mēs saucam viņu pa filmu. Es domāju, ka zin kā, var pazaudēt filmu pēc kāda sitiena. Tur arī var pazaudēt filmu. Nu labi. Un? Un jābūt, nu, jābūt arī fiziskajiem parametriem un fiziskajām. Kā tu vērtē? Tu, kādā stadijā esi? Tu pamatā tā kā tiec stabili savā komandā? Jā. Tas jau ir, tā ir pusi no uzvaras, var teikt. Nu, tāpēc būtu, tas ir, amerikāņu futbola spēlē ļoti daudz cilvēku Amerikā. Mm-hmm. Nu, koledžu līmenī. Ja simts augstāk, simts skolas augstākajā divīzijā, katrā skolā ir 100 cilvēku. 10 000. Jā, aptuveni. Jā. Cik no vienas tādas universitātes var izsisties profos? Tas ir atkarībā kādā konferences. Pēc tam tāda universitāte kā tavējā. Manējā? Jā. Nu, ir vispār kāda vēstures, cik tur? Labākajā gadījumā var būt 2 cilvēki. No viena gada? No viena gada var būt 2 cilvēki. Tas tā kā uz draftu, uz draftu aiziet, ja? Vienkārši tik tiekšā profesionālajā komandā. Tas pat tu var tik tiekšā, bet tev nav apsolīts, ka tu esi ticis iekšā. Tu nav garantētie kontrakti. Tu var tik nometnē, un tad ir tā, ka tu visu tā kā pabeidz to savu senioru sezonu. Tu pēc būtības vislabākais, ticamākais variants, ka tu tiec iekšā, tev kāds paraksta tev līgumu. Pie viņiem tiec uz nometni, un tad tajā ir tā, ka tajā nometnē visam jābūt pilnībā perfekta. Tā ka pilnībā perfektā jābūt perfektā jābūt filmai tevējai, tev jābūt perfektām zināšanām par futbolu, jābūt perfektai veselībai, un visam jābūt perfekti. Un tikai tad labākajā gadījumā tev var būt tiks dota iespēja. Kāda atlasvalda? Nenormāli. Kāda iespēja būt tiks dota iespēja braukt līdz kādai NFL komandai uz kādu spēli. Ralf. Jā. Parastam cilvēkam, ko nozīmē jābūt labai filmai? Tas tā Karmans te saka, lai nav bez filmu vai ka ne. Parastam cilvēkam. Labi fragmenti spēlē. Labi fragmenti par tavu sniegumu. Tā tas ir, jā? Nu, pēc būtības es jau stāstīju, ka mēs to nekad nākamies skatāmies, pēc analizējām paši sevi. Un ir tā, ka visi skauti arī skatās tieši ar pašu filmu, ko mēs skatāmies. Pēc būtības viņi redz visas mūsu kļūdas, ko mēs izdarām, vai mēs esam uz zemes, vai mēs nokrītam, vai mēs paši palaidām gēpu brīvu. Viņi visu to redz. Un ja tev ir slikta filma, ja tev kaut kādas mazas kļūdiņas es pieļāvis, tev jābūt tajā apziņai, kad skauti to redz, un ir kāds cits cilvēks, kas tās kļūdas un nav pieļāvis. Un ka būs tā, būs jāizvēlās, analizēs. Jo trenējās visi vienādi, trenējās visi ļoti tā kā lai apzinīgi. Visi atzinīgi, visi trenējās. Un līdz ar to viss atkarīgs beigās nevis tā fiziskā talanta vairāk, bet vairāk tā kā no tavām tieši no filmas un tieši tā kā… Arī no aģentiem. Nu ne tik ļoti. Nē, Ralf, tur jau ir tās saucamās. Ralf, ko tu ieteiksi džekiem, kuri tagad skatās raidījumu un viņi domājuši, ko es varētu darīt? Nu, futbols nepatīk, basketbolu negribu, gribu amerikāņu futbolu. Ko tu ieteiksi, ko viņiem darīt? Cik laiks paiet, kamēr pielec, jo tu jau var nesāki 10 gadu vecumā. Jo to šahu spēlēt uz tās zāles jau nemaz tik viegli nav. Nu, bija, kad es aizbraucu, bija tikai tāda balta lapa. Es neko vispār nesapratu. Nebija ne jausmas, kas ir kas. Kas ir no aizsardzības viedokļa. Es tikai zināju, ka kad ir kvaterbakam bumba, man jāizskrien, viņš jānotaklo. Tas ir viss, ko es kā biju iedomājies. Bet ar laiku tas viss tā kā sāp pamazām pielikt, bet kā mums treneris saka, nekad nevar par daudz skatīties filmu. Jā. Kā vienmēr jābūt tam saucamajam football IQ. Ja tev nav football IQ, tu futbolu spēlēt nevari. No kā tavā sakarā mēs varētu vērtēt, kā tu pats paškritiski domā par savu IQ? Kāds viņš bija sākumā, un kāds viņš tagad atšķirība ir, 200 prosti kosmas. Jā. Bet tāpatās, es vēl neesmu tajā līmenī, kas varētu, kā piemēram daži NFL spēlētāji, kādā līmenī viņi ir, ar savu futbolu IQ, kad ir aizsardzības spēlētājs, viņš jau zina pilnībā visus tā kā plējus no pretinieku komandas, viņš jau zina, ko viņi darīs, viņš jau zina, ko gatavoties. Tā kā, visi atkarīgs, kā tu var nolasīt izspēles, kā tu var nolasīt to tur all-lineman pretī sev. Un tikai uzkrāt ar pieredzi un ar to saucamās filmu skatīšanos. Jā, jauniem džekiem, ko tu teiksi, ja viņš grib? Es gribu, nesaprot, bet grib. Lai pamēģina. Uz kurien? Kur viņam jābrauc? Nu, ko, jā, uz Ameriku tikai? Nu,
ja grib spēlēt koledžā, kas ir ja grib spēlēt profesionāli, tad vienīgais variants, kas kā uz koledžu, kā tik profesionāli līgā, NFL, ir tik no koledžas. Tas ir visreālākais variants. Un pēc būtības ļoti reti gadījumi, kad aizbrauc kāds no Eiropas līgas uz turieni. Tā kā jābrauc mācīties. Jābrauc mācīties un arī kaut ko uz mums spiež. Tā ideja, ko filmās rāda, pamēkājam futbolu, ka viņi var, nu, futbolisti, ka viņi var darīt, ko viņi grib ikdienā, un tad tie visi ir meli. Studentu ietvarā, ja? Studenti ietvarā. Jā, studenti ir tā, ka piemēram, mēs ne ar ko neatšķiramies. Mums nav nekādas atlaides kā futbolistiem. Mēs esam parasti studenti, un skola jāliek ir. Nu, mēs viņu nevaram likt pirmajā vietā, bet mums tā jāliek, ja mums ir atzīmes sliktas, tad futbolu mēs nespēlēsim. Nu, tas man bija arī jautājums. Ja? Kā tu pats savieno ar to mācības kopā ar to sportu? Es zinu, nu, ka tas nav viegls pasākums. Tas noteikti nav viegls. Kā tu pats tiec galā to visu? Nu, sēžu pa naktī mācos. Atnāk mājās pēc treniņa, 9:00 vakarā, sēžu, mācos, lasu grāmatu. Cik stundas apmēram? Trīs kaut kādas. Nu kā atkarībā kā kur redz, ja tur ir nesekmīga atzīme, tu netiek klāt. Tev nesekmīga atzīme, tu netiec spēlēt tev nākošajā. Ja pabeidz gadu ar nesekmīgu atzīmi, piemēram, būtu pabeidz šo sezonu nesekmīgu atzīmi. Man būtu diskvalifikācija nākošā gada 5 spēlēm, es nevarētu spēlēt. Nesekmīgais nespēlē. Nesekmīgais nespēlē. Vienkārši laba motivācija, ne? Bet vēl tu jau arī savulaik ievies to, ka Kambal pat dabūja sēdēt maliņā. Nu, nesekmīgs nespēlē. Nu tas bija sen jau. Nu jā, bet tā ir normāla kārtība. Tu redzi, pasaulē tā ir normāla kārtība. Nē, nu cilvēkam ir jāsavācās. Jā. Nevar viņš vienkārši. Ralf, nu, mēs jau gribētu uzreiz kā latvieši novēlēt tev, lai tu spēlē amerikāņu futbolu profesionālā līmenī, bet nu tā, teiksim tā, reāli spriežot, nu vecais, nu tu esi uz pareizā ceļa. Nu jā. Vai ne? Nē, viņš Skola, ir vienīgais. Viņš ir vienīgais. Nē, pagad, nu gan jau latvieši ir bijuši, tu esi skatījies vairāk. Mēs jau ko tam mēs tādi. Mēs neko saprotam. Daudz nezinām par jā. Tādiem. Nu, cik es esmu sapratis, es esmu vienīgais latvietis, kas ir aizbraucis no Latvijas. Jā. Kas ir Latvijā dzimis audzis, aizbraucis un ticis pirmajā divīzijā un tagad spēlē FBS. FBS es vispār esmu vienīgais latvietis, kas ir pat FBS, pat augstākā divīzija, kur ir 100 skolas Amerikā. Un es esmu, jā, pagaidām, es pats, nu, vienīgais, kas ir bijis. Bez manis vēl neviens, tā kā, nu, vēl nav aizbraucis. Armand, ja viņš atgriezīsies, tad mums būs Latvijā televīzija, nu, tiesības rādīt amerikāņu futbolu. Ja viņš atgriezīsies, labāk Latvijā. Nē, pagaid, tad būs vienīgais speciālists, kurš varēs komentēt amerikāņu futbolu, tāpēc, ka, nu, mums tas ir tiešām tāds, nu, melna lapa, balta, es pat teiktu, balta lapa, jā, kur neviens nezin, ko kas. Man pašam balta lapa bija pirms trim gadiem. Nu, bet tu to šobrīd varētu. Man šobrīd bišku labāk ir. Ralf, paldies, ka atnāci un izstāstīja, tā kā, nu, iepazīstināja latviešu ar šo unikālo spēli, kas pasaulē, nu, pelnu milzu un uzmanību. Bet kurš nezin Superbowl, jā? Jā, kurš nezin Superbowl. Superbowls tā kā olimpiskās spēles Amerikā. Pagā, nu, mēs izmantosim iespēju, tad Latvijas čempions basketbolā, Latvijas čempions judo. Un nākošais čempions. Amerikas čempions. Vai pasaules čempions Superbowlā. Kurš uzvarēs Superbowlā šogad? Kā saka? Kur ir tev favorīta komanda? Uj. Pievēs Spečuks. Superbowlā nav tikai basketbolā, ka mēs visi zinām, ka Warriors sakarbs tiks mūkais vienais konferences savējo. Nu, tagad ir ļoti interesanti cīņa. Nu, šogad ir bišķi interesantā, bet gan Los Angeles Rams, gan pagājuši gan... Nu, Filijas vinnē pagājuši gan. Pagājuši gan, Ērgļi vinnē pagājuši gan. Bet nu futbolā ir tā, ka katru gadu vienā cita komanda. Nu var tikt Superbowlā. Mēs diezgan konkurence. Es domāju, ka es var pateikt komandas, kas varētu būt Superbowlā. Nu? Nu, man liekas, ka noteikti, ka Patrioti būs Superbowlā. Jā. Bet nu viņi tagad viņiem tad turnīra nu, tabula ir. Jo Inglanda pret. Bet viņi jau katru gadu faktiski pret? Pirmais. Nu, viņi tur konkurē visu laiku. Un otrs gals. Es nevaru pateikt, kas būs pret. Tad bišķi, tad kā šogad ir. Nu labi, kādreiz, kad spēlēs New Englandā, tad arī zinās, kas pret tevi spēlēs Super Bowl finālā. To mēs tev arī novēlam. Pabeidz skolu un turpini iesākt to karjeras sakarā. Ralfs Rūsiņš, puika no Carnikavas, pēkšņi nonācis amerikāņu futbolā. Ne tik pēkšņi. Atceraties šo uzvārdu. Atceramies šo uzvārdu. Ralfs Rūsiņš. Paldies tev, Ralf. Paldies jums.